es uzreiz dzirdēju, ka beidzās video. Es tieši gribēju teikt, apskatieties, cik te daudz ir. Te ir veseli 5. Nu labi, es vairāk būs 6. Nu, kas nākošais sastais, bet tā 29. Goldust! Tagad būs Fernando ar Goldust. Nē, Fernando pēc cīnās ar kaut kā citu. Fernando, John Cena, opa, au! Oh, now it's Randy Orton, John Cena. Gribētos, ka kaut kad arī izdarītu